Ar domes sēdi Turku pagastā beidzās Līvānu novada domes izbraukuma sēžu ciklus, kura laikā deputāti iepazinās ar pagastu vēsturi un ievērojamākajiem objektiem, kā arī tikās ar vietējiem iedzīvotājiem. Vispirms deputāti apskatīja Turku pagasta pārvaldes telpas, kur viņus sagaidīja atraktīvā folkloras kopa Turki. Viņi deputātiem bija sarūpējuši uzdevumu. Neviens netika iekšā kamīnzālē, pirms nebija atbildējis uz kādu jautājumu par Turku pagastu. Pagasta pārvaldes vadītājs Aivars Smelcers, kurš koordinē visu pagasta saimniecisko dzīvi, iepazīstināja klātesošos nevien ar pārvaldes darbu un telpām, bet arī nedaudz pastāstīja par Turku pagasta vēsturi. Sīkāku informāciju deputāti varēja iegūt no sagatavotajiem materiāliem par Turku pagastu, kā arī aplūkojot vecās fotogrāfijas. Turku pagasta pārvaldē darbojas pārvaldes vadītājs, lietvedes sociālā darbiniece un atsevišķās dienās arī lauksaimniecības konsultants. Tādēļ visus nepieciešamākos jautājumus pagasta iedzīvotāji var risināt turpat uz vietas, nebraucot uz Līvāniem. Pēc pārvaldes apskates visi devās uz Turku saieta namu, kur deputāti apskatīja bibliotēku un citas telpas, kurās notiek dažādi kultūras pasākumi. Turku saieta namā arī veidojas jauni pašdarbības kolektīvi. Domes sēdes sākumā priekšsēdētājs Andris Vaivots pauda gandarījumu par izbraukuma sēžu ciklu, kas bija lietderīgs un interesants, jo nekas nespēja aizstāt tiešo kontaktu ar cilvēku. Pēc domes sēdes norises, kuras laikā deputāti izskatīja 30 darba kārtības jautājumus, iedzīvotāji izmantoja iespēju aprunāties ar deputātiem klātienē. Starp aktuālākajiem jautājumiem bija ceļa no Jaunsilavām līdz Turkiem asfaltēšana, jautājums par pasta nodaļas slēgšanu Turkos, mikroautobusa nepieciešamība, lai tiktu uz saietenam un citas iedzīvotājiem svarīgas problēmas. Pašvaldība no savas puses pauda apņemšanos atbalstīt iedzīvotāju izteiktos priekšlikumus, kā arī turpināt iesākto, lai panāktu Līvānu novada pilsētas un lauku vienlīdzīgu attīstību. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.